grādams kaut kas, jā. Saka, tā ir pica. Pica? Viņas pa biezu priekš pica. Jā. Tā ir saļā? Wow! Wow! OK, nekas ēdams, bet... Tas paliek mums? Vai! Ak, Dievs, nē! Mēs reaktosim uz šitiem. Es actually šito iefilmēju. Wow, man liekas, tie ir kaut kādi kastīgi video. Tur ir 4 video faili. Nē! Atceries, kad filmēju, ak, Dievs, nē! Tu tagad tā kā publika redzēsi, ir tikai mēs un... Nē! Jā. 3, 2, 1. Es negribu. Aiziet! Tom, tu vai draudz ņem būs pauta vai nāc? Viss aiziet uz ejam. Marku, ko tu dari? Tu izties kaut 5 gadus jaunāk tajā video. Jā. Kas tas par džeki? Tur bija tie divi džeki un šitas tērījās. To es vēl kaut kur redzēt. Jā, šito es pazīstu. Patiks, mēs pievērst uzmanību, es esmu vēl nāc. Marku! Marku! Oi! Nē, bet tev esi tagad situācijas. Nē, nekas normāli. Man nekad nelikās, ka te video ieraudzīs dienas gaismu. Sorry, nē. Kurā brīdī šāds kastīgs scenārijā? Jā. Es pirmā reize nācis tikai strīcēs, un te Helen bija kas tā? Un bija tāds, ak, Dievs! Jā, tas ir liekas, ej, nejau! Tā bija tā aina, kur mēs esam ārā. Mums bija domājis, ka mēs ārā pīpējam un ka mēs uzbrūkam. Nē, ko mēs esam ārā, kaut ko darījām. Tas dzirdies, tā teica, ar piekto ritēm. Tipa atnāk gribas kultas, paceļ pakaļ kāju, cilvēši gribas pakaļ, jā. Vai pareizi atnāk uzra, skatieties, kā tas esmu piedzērusies, pievērsiet man uzmanību! Jau, bez scenārijas, pilnīgi dzidāvās, nebija nekas tāds. Kristaps Brēmers. Okei, ai, zies. Ai, labs! Savais puisītis, muļ. Kristaps Brēmers. Viņš sabojāja visu projektu, sabojāja pilnīgi visu vakaru, tikai tāpēc, ka viņš tev reiz kāpēc tās sūdes skatūs. Klausas pagodinājums. Viņš izdīt Brēmers kā to liet, kur viņš atnāca skastīgi žaketītē. Jā. Tu zini, nu mēs esam tēti, tāpēc, nu, go on. Mēs esam tēti? Es biju tik ļoti nabojušajā vietā. Nu, vietu. Es teicu, ka tu esi vēl normāls. Bet Ulds stāv ar kameru pie manas sejas, un es nezinu, ko man darīt. Es vienkārši runāju, un galvenais klaba... Piedod, Aleks. Es pastāstīju par šo situāciju. Es sāku mācīties to tekstu no galvas, cenšos iekalt visu. No. Un es ienāku iešā, tur stāv Helena, jeb Māra. Un viņi sāk runāt kaut ko pilnīgi citu, kas no scenārijā. Un es uzreju šādi, jā, bet Māra... Aleksis Vilciņš. Aiziet. Oh, my God, kāda! Vilciņš! Ir tāda reiks, ja tās! Kā es gribu atkal normāls krāsas matus? Nu, pēc. Nē, tu traki. Tā kā zavāls. Kādā salās, reka, mēs esam? Paul, man to vajag pateikt to vienkārši. Es nesprotu. Kas notiek? Nezinu, man, kas tur bija izprēt. Jā, viņš tagad izmēģināja. Ā, tu esi Pauls šitien tagad. Blais, es tajā brīdī pats nezinu, ka es esmu Daniels. Es zinu, nākamreiz domāšu vairāk, ko tu vari, ko tu nevari izdarīt. Kas tev ir? Mēs esam uz izlīduma ceļa, es tā jūtu, un man riktīgi jāspēc. Tu tiešām paldies vēl. Nu tad, es došu uz prom, man teicams iztaukums no tēta puses. Nē, burvīgi klases, un tev vispār nav kaut ko teikt? Augusts Berkauskis. Uzmanību? Ai, zet. Oh, my f***ing god. Paties, nu, vienkārši. Ā, vienkārši kā nolien, kaut kur pazūd. Nu, kur pazūd? Šeit es esmu. Go on. Kāpēc tev tik naidīgs skatiet, Paul? Tu tagad iztic labāk. Paldies. Nē, es zinu, jā, Pauls atkal jūs visus piekās. Nē, es reāli gājuši to kastingu ar tādiem matiem ar domu, kas dabūšu tā kā frizieru apmeklējumu bez maksas. Un tad beigās man neļauj, man lika audzēt tos mats garāks un garāks. Pagaid, man pienāca iziņa, izskatās. Saka savas domas, ka man pienāca iziņa.
Tas, ko es cenšos paveikt, tam ir daudz, daudz lielāk nozīmē, kā tev viņa debilēja prasībē. Mums tas bišķiņ pārkarsējies saulē. Vai Ziediņa Jautskungam vajag pazerties ūdeni? Vienkārši lēc man mierā. Man ir svarīgi, vai tu saproti, vai tu esi ar mums, vai ne? Tu smīgs esi. Es ar mums, vai ne? Ar ko es vēl varētu būt šajā f***? F***, skolā, ja ne ar tevi? Ar ko vēl varētu būt šajā f***, skolā, ja ne ar tevi? Nē, šitas ir labāk patiesībā nekā Final Cut'ā. Tas viņam vienmāk, tikai brauc. Nekā tas, ko jūs nofilmējāt? Nekā tas, ko jūs nofilmējāt labāk? Jā. Lūdzu. Tu vispār esi par tauriņu efektu dzirdēt? Tu gan izsit stikls šajā vietā. Es godīgi saku. Tas tāpat. Es salicos. Tas ir viss tevs paši labāk, tic man. Nē, bet tāds ir ritīgi labsanāk, godīgi. Jau, tie izlaid ārā! Tas viss tevis paši labā, vecīt. Nu, par to bildi, nu jā, nu tad bija. Šitu pateic tādā pašā intonācijā, ka 100 eiro no katra. 100 eiro no katra. 100 eiro. Kur tu biji? Pie Almes. Ak, šausmas, tā ir mans draudzene Marija, tas ir skolas bibliotēkā, mēs lūdzāmies vienkārši. Paga, tas ir tas, ko vēl mēs iesaucām. Jā, jā, bija tā, ka mēs vienkārši pēc stundām es tā vietā, lai aiziet uz fizikas konsultāciju, jūs filmējuši tam video. Loģiska saruna ar mammu. Tā ir loģiska saruna ar mammu bibliotēkā. Nē, tas ir mājas iekārtojums. No manas naudas ņēmus. Ua! Es vienajā laikā Daniels Riktīgi. Kas ir Daniels? Nu, tās bija tās, ka Daniels ir biezis un tev nav naudas. Daniels ir kaut kāds mans biezais, mēs ar navadzīgas dzīvojam bibliotēkā, kur ir vārtas kaut kāds sūnu uzrakstītums. Tas ir reliģis. Jā, jo man nav naudas, bet es nozagu naudu no kaut kāda Daniela. Mums nav tik daudz naudas. Zin kā, mums nav tik daudz naudas. Tu man dod tā kā pusēm. Viņš sāks raudēt? Es varēju redzēt, ka tu kā pirms smieties par mani. Agnes, tu raudās, lūdzu! Es laikā šķiet. Es teicu, viņš sāks raudāt. Viņa tik reāls. Nu, viņai tiešām sanāk raudāt vismaz atšķirībā no pārējā. Jā, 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 šeit, jā! Tu izspied kaut kur? Es mēģināju nereāli. Un pašam plīt asaši sāks teicu. Tikai es visi nav. Es nezinu, ka es to viņu atvarēšu atdot to naudu. Tāpēc, lūdzu, nedusmojies uz mani. Tas ir viss? Nē, pagaidu, vēl ir vēl viens, ir vēl viens. Nē, ir vēl divi. Ir vēl divi. O, super. Man tie paši Oskar ir. Tā kā sapzīstas mūsu plāns, jā, viņš būs pa galvu. Bet man galvenais ir vienkārši, lai mēs varam piesādīt viņiem to rēķinu un aizmirstam visu, nu? Rēķinu? Šitā bija tā stresāna diena, ka bija vai no es vai jā, tā otra meita. Digna. Jūs, Digna, vispār, jā. Tur bija divi pārīši, tas kandēja Zamanis un Valsts. Es jau reāli braucu mājās sagruzījusies. Viņa arī baiglabā bija. Bet tā taču sipenietis jau lomba bija sarunājusi. Apareiz! Mums taču ir mammas aizbraucas, mēs mājās teicu, mamma klausies ir cūda. Es to teicu, es nepublicēšu. Labi, labi, nomierinies. Daudz. Es man liekas arī jautājums, ka tā kā. Bet tik daudz nē, man liekas. Es skatēju mākums, ko ir pakaļ. Vispār ir citādi. Smiešu ārkā. Mums vēl to nav nekāds un nopelni. So, citādi jau nedēļ būt. So laikā, tā kā... Bet tur tā bija rakstījis, tur bija viss, tur bija vēl tas neizlabotais scenārijs, kur bija stāv jau... Es viņiem uzbruksim visu tā, viņš atpār, tu viņš vienkārši saliedēs, sī? Sī? Es nevaru tevi nevaru! Tik labi, ka jūs visu tos anglicismus seriālā izņēmāt ārā. Labi, tas izņēmāt. Vai parā labāk to video? Aiziet. Mums nav vienāds. Vai kaut ko parīt? Oh! Nē! Jūs guldus aiziet, aiziet! Kāpēc viņam ir drēbs? Kāpēc tev ir second life? Nu, tāpēc, ka viņa Edgars ir blaks. Edgars ir blaks. Tev nāc vecāk mājās. Taču nekas. Taču neko nepamanīja. Nebija ko pamanīt. Visu laiku uztraucas tieši par tevi, bet par mūsu attiecībām. Tāpēc, ka kas notiek vispār?
Ai! Teicu, viņi trādās. Viņi trādās visiem, ja? Šis bija tāds sviests. Es pati saprotu, ka tas bija sviests. Bet overall, man liekas, mēs esam tā kā uzlabojušas un spēlējušas. Yeah. Kā un kurā dažu saimes skatos, viņš castingā ir labāks nekā Final Cut? Tas ir pilnīgs grīns, jā. Depends. Kā un kur, jā. Viņš pārāk daudz. Mēs varētu pagriezties visi. Tas ir iespējams šito? Un tā maksimāli lēnām šādi. Kā? Bet nē, man tā snaiper, tas tur tāds. Nu kā, tu nezināt pagriezties tad ar maziem solīšiem? Tad... Trīs. Mēs vēzājām? Nē, skaties, tagad Aleks var runāt, ka es griežos, tad tagad es sāku runāt, skaties. No. Tu pagriezies, sāc runāt, tad es pagriežos šādi. Un tad es pasaku. Šis tik sarežģīti jau kļuvies, nevar izsakot. Tu runā griežoties? Mēs esam profesionāli aktieri kopš šī brīža. Tu nezināji šo? Nē. Ziet, vai kā tu mēs darām? Vienkārši darām un beidz domāt, lūdzu. Ja tev patīk šis video, spied subscribe. Nē, es mēs arī uzspies snikšķīt. Uz augšu. Tad varbūt, ja tev patīk un tu nospied subscribe un like un viss pārējo, tad būs arī varbūt citu video.